Levitkungs lēmums amatpersonu mēs zinām tapu pirms kāda laika šo pieminekli Pārdaugavā demontēt. Šodien sākās šie darbi. Vienlaiks mēs arī zinām, ka Latvijā ir sabiedrības daļa, kura visticamāk šim lēmumam nepiekrīt. Grūti varbūt aplēst, cik liela tā ir, bet šobrīd, kas tiešām būtu tas jūsu vēstījums, ko jūs vēlties teikt sabiedrībai? Lieluma lielā sabiedrības daļa atbalsta demokrātiskās vērtības un tiesiskās vērtības. Un ja mēs stāvam uz demokrātijas vērtību platformas, tādā gadījumā slavinājums okupantiem, slavinājums armijai, kas atnesa mums tik daudz nelaimes, nu nav vietā. Un tādēļ ļoti pareizi, kad ir pieņemts lēmums šo objektu nojaukt. Un tagad tas tiek izdarīts. Es domāju, ka lielākā daļa Latvijas sabiedrība uzskata, ka tas ir pareizi, un es arī domāju, ka tas ir labi un pareizi. Daudz cilvēku šajās dienās ir runājuši, ka tas ir lielā mērā arī emocionāls brīdis. Vai tas arī ir jums? Jā, protams, šis pieminēklis pastāvīgi atgādināja mūsu okupāciju, ar to saistīto daudzu cilvēku likteņi, kurus Padomju Savienība aizveda uz Sibīriju un represēja un tā tālāk. Mums nav vajadzīga šāda veida piemineklis. Man jāsaka, ka visā pasaulē tagad vairāk apzināt arī to, ka kolonizatori un dažāda veida apspiedēji un viņu pieminekļi vai viņu piemiņas vietas nu, nav vairs sieņā un tās tiek nojauktas ne tikai Latvijā, bet arī citur pasaulē. Un es domāju, ka tas ir pareizi. Mēs esam demokrātiski, tiesiski valsts, un šāda veida slavinājumi nav vajadzīgi. Tie traucē mūsu vērtībām. Es domāju, ka mēs visi zinām, kādu reakciju mēs varam gaidīt no mūsu kaimiņu valsts, kur šobrīd karo pret Ukrainu, bet kā šo mūsu soli, kas šodien tiks veikts tuvāko stundu laikā, vai un kā to izprot mūsu partneri, kas mums ir ļoti būtiski? Es domāju, ka mūsu partneri saprot mūs, jo kādēļ mums ir vajadzīgs okupanta piemineklis uz šo jautājumu, neviens nevar atbildēt. Mums tas nav vajadzīgs. Mēs esam demokrātiski valsts, okupantus un koloniālisma nesējas mums, un viņa vēstījumi mums nav vajadzīgi. Es domāju, ka tas ir ļoti skaidrs un demokrātisks vēstījums, kas atbilst mūsu un arī mūsu sabiedroto vērtībām. Man nāksies atsaukties uz šo darbu lēmumu pieņēmējiem Rīgas doma. Rīgas mērs Mārtiņš Staķis pirms brīža sacīja, ka viens ir nojaukt pieminekli, otrs ceļš ir nojaukt pieminekļus cilvēku galvās. Cik viegli vai sarežģīti tas būs, jūsuprāt? Jā, tas, protams, ir sarežģītāk, jo, protams, daudziem vēl ir šis mantojums, ka mēs kaut kādā veidā esam saistīti ar Krieviju un Krievijā ir pilnīgi cits režīms, tas nav demokrātisks režīms, ar to mums nav nekas kopējs, bet nu, mentāli vēl vienai sabiedrības daļai tas tā ir, un es domāju, ka laika gaitā un arī pašreizie notikumi sevišķi Krievu armijas izrīcību Ukrainā pātrina šo atkabināšanos procesu no Krievijas. Gan ekonomiski, gan arī cilvēku galvās. Vai Krievijas sāktais karš tieši pirms pusgada, nu jau Ukrainā, jūsuprāt, ir bijis tas, kas mūsu lēmumu pieņēmējs ir padarījusi drosmīgāk, spēcot par šo soli izšķirties, jo atminamies daudz gadu garumā arī no politiķiem un lēmumu pieņēmējiem. Mēs esam dzirdējuši daudz un dažādus argumentus, kāpēc šo soli veikt nav iespējams. Jā, protams, tas ir sāsinājis šo jautājumu. Šis jautājums vienmēr bija kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas pirms 30 gadiem, bet tagad Krievijas uzbrukums Ukrainā un Krievu armijas izrīcība Ukrainā ir sāsinājusi, padarījusi redzamāku šo vēstījumu, ko šis piemineklis vēstīja, tātad okupantu vēstījumu, un es domāju, ka cilvēki ir sapratuši, ka nu, tam tā vairs nevajadzētu turpināties, nevis mūsu galvaspilsētā. Tādēļ arī šis lēmums. Es domāju, ka tas ir loģisks,
solis, un tas, es, kā jau es teicu, tas būtībā ir arī pasaules trends. Visur koloniālisti un okupanti pieminekļi nav vairs cieņā. Prezidenta kungs, viens ir nojaukt pieminekli, jūsuprāt, kam pēc tam, kad tas būs noticis, kādiem darbiem tūlīt pat būtu jāsako tālāk? Tur ir dažādi priekšlikumi, tur ir, teiksim, tā kā tāds cilvēku, teiksim, izklaides laukums. Es domāju, par to jādiskutē, un man šķistu labi, ka tur tomēr būtu kaut kāda veida piemiņa tiem mūsu upuriem, ko šī sarkanā armija, kuru simbolizē šis piemineklis, padomu piemineklis, ka tiem upuriem tur vajadzētu kaut kādā veidā tikt pieminētiem. Bet, tas, protams, ir Rīgas domas jautājums, bet tas ir mans viedoklis, ka tur ir jābūt arī kādai piemiņai padomju okupācijas upuriem. Un attiecībā es esmu šo viedokli jau daudz kāds paudzis jau pirms 20 gadiem. Bet attiecībā uz sabiedrību, sabiedrības noskaņojumu, saliedētību un šīm lietām? Sabiedrība saliedējās ap mūsu valsts vērtībām. Un tā tagad ir, kā sakot, asāk redz mūsu valsts vērtību, demokrātijas vērtību, brīvības vērtību, un lielais vairākums atbalsta šo nostāju. Ir, protams, ekstrēma minoritāte, kura to neatbalsta, bet no demokrātijā nekad nav 100% vienotība. Es domāju, ka šī Ukrainas pretestība Krievijas iebrukumam ir mūsu sabiedrību padarījusi apzinātāku, un mūsu valsts ir caur šo apziņu sabiedrībā ir kļuvusi stiprāka, jo sabiedrība labāk saprot to, ka mūsu demokrātija un brīvība ir jāaizsargā. Mūsu valsts ir kļuvusi stiprāka. Paldies valsts prezidentam Egilam Levitam par šiem vērtējumiem šajā dienā.